Guļu es vienreiz uz masāžas galda un vaimanu. Es vaimanu, jo mugura sap ļoti. Un, nu, sākumā nevar aiziet uz masāžu, tāpēc tā būšana stāvoklī, jo it kā ir laiks, bet nu, tikt uz masāžu tu fiziski nevar. Un pēc tam mazi bērni, kad nu, vairs nedz laika, nedz tu fiziski uz masāžu tikt vari. Un es to visu tā kā vaimanu un stāstu masierei, un viņa riedja netipiski. Tajā vietā, lai piedāvātu man nopirkt tādu garu masāžas kursu, viņa man saka, nu, tev vēl viss ir ok, tev vēl var pieskarties. Es saku, klausies, paskaidro, ko nozīmē var pieskarties. Un dziedu stāstu, un es pat specifiski palūdzu atļauju, vai es drīkstu to atstāstīt citiem. Viņa teica, jā, atstāstu. Viņa saka, vienu dienu, pie mans ienāk ļoti patikama sieviete, ļoti patikama, šarmanta, vecumu nevar pateikt kaut kur, nu, laikam kā virs 45, bet droši vien kā zem 50. Viņa apguļās uz masēžas galda, un es sāku masēt muguru un sapratu, kā tā mugura ir cieta kā akmens, tā kā visā perimetrā. Es mēģinu pieskarties, viņai visur sāp. Un es saku, kas jums ir noticis? Jums kaut kāda slodze ir bijusi? Kas ir gadies? Un tā sieviete saka, nu, ziniet, tā mugura jau sāp vēl kops būšanas stāvoklī, kad it kā ir laiks, bet nav iespējas tikt uz masāžu. Un pēc tam ir tas maz bērns, kad nav vēl ne laiks, ne iespēja tikt uz masāžu. Un masiera saka, man kaut kas nelimējās. Es viņai prasu, bet sakiet lūdzu, a cik tad maz ir jūsu maz bērns? Sieviete saka, aha, pagājušajā nedēļā 23 nosvinējām.